Sveicināti! Čau! Tā kā Santas video reāli sūkā, tāpēc es izdomāju, ka šoreiz es paņemšu, video kameru, kaut ko nofilmēšu priekš viņas kanālu, lai tur kaut kas normāls arī parādās. Šo meiteni atradu uz ielas, es nezinu, varbūt viņa kādam kaimiņam ir, es nezinu. Viņa tur kaut ko visu laiku pa telefonu runāja. Jā, Saulīt, es tur drīz nākšu mūsu randiņu, kaut ko tam līdzīgu. Bet viņa izstāsta drausmīgi, un pat tādu man viņa būtu žēl sūtīt uz Valentīna dienu. Tāpēc es viņu, vismaz kriksīti normālāku padarīšu ar tā kā kosmētiku, kā reāli vajag krāsot. Es ceru, ka būs skaisti. Es domāju, ka tur vairs nekas nevar palīdzēt, bet, mēs varam mēģināt. Jūs arī mājās droši varat atkārtot, jo tas make-ups, ko jūs izdomājāt, droši vien tāpat nav tik labs kā mans. Sākumā, tā kā tā ir Valentīna diena, es paņemšu nedaudz to vaigu sārtumu un uzlikšu nedaudz uz sejas. Jo vispār rozā ar melnu neizstās tik slikti kopā. Pastāst kaut ko par sevi un to savu draudziņu tikmēr. Viņš ir tik ļoti jauks. Un mēs jau tik ilgi esam kopā. Pretīgi. Vai tu man apsoli, ka es būšu pats skaistākā meitene Valentīna dienā? Jā, vēl veselu mūžību ar savu draudziņu būs kopā. Lai gan šis varbūt pārbaudīs, cik ļoti viņš tev mīl. Kādā ziņā? Nē, nekādā. Lai gan es vispār nesaprotu, ko cilvēku var mīlēt citā cilvēkā. Cilvēku ir pretīgi. Tagad mēs paņemsim skaistāko krāsu no palatītes, šo te. Tā ir tāda melna ar melnu piestienu. Bet nebūs pat tumša. Nē. Un šo mēs izmantosim vaigu kāliem. Tev patīk melna krāsa? Es nezinu, man mīļākā ir rozā. Nē, kas? Ietiksies. Attiecības vispār ir tik pretīgas. Nav gan. Vienīgās attiecības, kas ir man, tās ir ar nāvi un manām pašnāvnieciskajām domām. Bet, Cik tev ir otra pusī, tas ir tik ļoti jauki. Kā tu vari dalīties savā priekā ar citu cilvēku, ja tev nav prieks? Tā jau viņš nav, un tu vēl pusi gribētu dot kādam citam. Tagad uzkrāsosim akstiņas. Mēs sākumā ņemsim nedaudz melno krāsiņu. Atkal melno, varbūt tomēr rozā? Varbūt tomēr nē. Tātad mēs paņemsim melno. Un uzklāsim to sākumā pa visu plakstiņu. Pēc tam mēs ņemsim melno un iezīmēsim šo acis līniju, kas lokas. Ielots. Jā, ielots. Pēc tam mēs ņemam vēl melno un vairāk acu vidiņā iekrāsojam. Pēc tam nedaudz melno un pakrāsojam visur apkārt. Tad paņemam melnu un zīmējam tā kā loku zem acīm. Vai tas nedara nesmukus? Nē, tur visai neko nesaprot no skaistuma. Tālāk mēs ņemam melnu lainerīti. Tā es acis ciet. Vispār, kas tu esi pa bērnu? Vai viņus kaut kur dzīvo vai kas tu esi? Vispār no Rīgas esmu. Kā no Rīgas? Tā no Rīgas. Ko tu dari? Man vakar naktī aiz matiem uz šeit atvēl. Pareiz, tu biji tā. Pie tuvāk kameriņai, lūdzu. Nē, nedaudz to neglītu aizkrāsojām, bet vēl daudz, kas te palicis ir. Cik to gadu vispār ir? 14. Pirmā mīlestība, jā. Pirmā un pēdējā. Jā, pēdējā. Man arī reiz jaunībā bija mīlestība. Un kas ar viņu notika? Mēs sarunājām tikties. Aiz saulē. Es domāju, ka šī tāds arī varētu izstrīties. Nav diezko skaista, bet labāk nekā pirms tam jau ir ko. Tu apsoli, ka esmu skaista? Skaistāk nekā biju? Nē, kā lai to ņem? Jā, es esi skaista. Vai es jums patīku? Tu vispār kādam patīc? Pagi izstāst tāpat nedaudz bišķi dīvaini. Es zinu, kā šo varētu labot. Bet neviens vairs neredzēs manu seju. Jā. Tas arī ir mērķis.
Tagad tu vari iet. Ej ātri prom. Ātrāk! Izrādās, ka viņa bija kaut kāda YouTuberi arī, tā kā es atradu to viņas kanālu internetā. Links viņa būs apakšā, bet, nu, vai tur būs baigi daudz jaunu video, es nevaru garantēt, jo, nu, mežā nav īpaši laba zona tajā bunkurā tur, bet, nu jā, labi, tiksimies nākamreiz. Čau!